Re, viss ēters ir te! Jau rīt valdība un pēc pāris dienām arī Saima plāno lemt par atbalstu iedzīvotājiem strauji augošo energoresursu cenu kompensēšanai. Tas palīdzētu sekt lielās siltumapgādes izmaksas un izskanējas, ka atbalstu saņemtu visas mājsaimniecības neatkarīgi no apkuras veida. Cik nozīmīga būs šī palīdzība un kā sokas ar mērķētu pabalstu sistēmas izveidošanu, par šiem un citiem jautājumiem arī turpmākajās minūtēs izvaicāsim labklājības ministru Gati Eglīti. Labrīt. Labrīt. Labrīt! Tas, ka lielajos skaitļos ir šādas tendences, tad iezīmēsim kopējā summa energoapgādes izmaksu kompensēšanai pieaugusi no lēstajiem 350 līdz 430 miljoniem eiro. Par šo arī valdību, cik saprot, rīt plāno lemt. Paskaidrojiet, kas būtiski ir nācis klāt. No 80 miljoni diezgan pamatīga šķēle. Jā, paldies. Tad tieši tā ir pieaugušas šis izmaksas, un galvenokārt tas ir dēļ šiem gāzes izlīdzinātajiem rēķiniem. Tad mēs esam paplašinājuši attiecināmības periodu. Tad sākotnēji bija plānots no 1. oktobra sniegt visu veidu atbalstu. Bet tagad attiecībā uz šiem izlīdzinātajiem gāzes rēķiniem mēs attiecināmības periodu esam pagarinājuši. Tad jauno jūliju būtībā šie rēķini var tikt attiecināmi pret valsts atbalstu. Tas ir viens, un vēl ir klāt nākusi arī malka, arī kā resursu, energoresursu veids, ko mēs arī no valsts puses tātad mēs palīdzēsim kompensēt šo sadārdzinājumu. Cik tur precīzi par malku runājot ir zināms par maksājumu dokumentu nepieciešamību vai bez tā var iztikt tur dažādas arī pagaidām runas? Lai saņemtu atbalstu, vajadzēs tātad pirkuma apliecinošus dokumentus, attiecīgi, lai izvairītos arī turpmāk ēnu ekonomikas veicināšanas un tā tālāk. Par attiecināmo periodu savukārt jau vēl pabeidzam, tad kāda ir šī kārtība pašlaik? Nav vēl lēmums pieņemts, vai ne, bet iecerētā kārtība, vai domāts, ka tiklīdz lēmumu apstiprina valdība un Saima, tas ar kaut kādu noteiktu novēlojumu stājas spēkā. Pēc tam atpakaļējoši var lūgt šo atbalstu, iesniedzot kādu dokumentu? Jā, tieši tā, jūs pareizi sakat. Tad ceturtdien cerams valdība, ne valdība, bet Saima apstiprinās šo plānu, otrdien valdība, tad rīt. Un tad attiecināmības periods dažādām energoresursu kategorijām ir sācies jau būtībā jau tagad, piemēram, attiecībā uz malku, uz granulu iegādi, tas jau ir, teiksim, mais. Un līdz ar to arī varēs iesniegt šos rēķinus, piemēram, attiecībā uz granulām, malku, arī oktobrī, novembrī un saņemt tad maksājumus par iepriekšējiem mēnešiem. Cik liela šobrīd ir tā pārliecība par to, ka ar šo summu varētu būt pietiekami? Kolēģi Panorāmā arī veic aprēķinus, parauda gan, protams, to tendenci, jo katrai mājsaimniecībai tas atšķirās, bet izskatās, ka šis te atbalsts varētu nesasniegt pat trešo daļu no rēķinu summas. Līdz ar to, vai jūs pieļaujat, ka pēc kaut kāda laika atkal nāksies runāt vēl par papildu summām, par papildu pasākumiem? Es domāju, šis gadījums jau parāda, ka mēs esam gatavi reaģēt. Tātad Jāņos mēs pieņēmām pirmo plānu variantu, tad šiem 350 miljoniem, un tagad ir būtībā otrs variants ar 430 miljoniem, kur mēs esam sapratuši, ka šis plāns nebija pilnīgs un ir nepieciešams papildinājums. Un to mēs esam darījuši, un, ja būs nepieciešams, mēs tā darīsim arī turpmāk, jo īpaši attiecībā uz uzņēmēju arī konkurētspējas atbalstu, jo šis ir tikai plāns mājsaimniecībām, kā mēs zinām. Bet iepriekšējā apkuras sezonā mums bija pasākumi arī, kas bija vērsti uz uzņēmēju atbalstu. Tātad, piemēram, šī sadales tīku komponente, OIK komponenti, kas tika kompensēti no valsts puses. Tā kā galvenais šajā gadījumā bija vienoties valdībā un Saimā pēc iespējas ātrāk par šādu visaptverošu plānu, atbalsta plānu, lai cilvēkiem, es domāju, kuri jau tā piedzīvo, dzīvo stresa, augsta stresa līmeņos, lai viņiem būtu mazliet pārliecība par tuvojošos apkuras sezonu, ka valsts par viņiem daļēji parūpēsies. Tas nenozīmē, ka valsts būs spējīga sekt visus sadārdzinājumus, jo tad valsts budžets to neizturētu, godīgi sakot. Bet lielāko daļu, es domāju, mēs kompensēsim, un tas būs labs atspaids. Es pieminētu vārdu visaptvarošs atbalsts, kas, bet šobrīd ir tas lielais āķis. Mēs esam ar ekonomistiem arī runājuši par to, ka no vienas puses iedzīvotājiem tiešām plašām masām pietiek lielas izmaksas krīzes. Varbūt vajadzīgs atbalsts no otras puses palīdzēt būtu vajadzīgs ļoti konkrēti, mērķēti un tiem, kam vajadzīgs ir visvairāk. Par kādu pieeju jūs pats, piemēram?
Jāmāsat. Tātad arī šajā lielajā plānā ir vairāki mērķēti pasākumi, tātad, kas attiecās uz maksājumiem senioriem. Ir šie 7 mēnešus, kad tiek maksā 30 eiro, 20 eiro vai 10. Tātad, ja tie ir 7 mēneši un 30 eiro, tie 210 eiro papildus ienākums tātad senioriem un personām ar invaliditāti ar pensijām līdz 300 eiro. Tātad šai grupai valsts dod apkuras sezonā dos 210 eiro, lai tiktu galā ar teiksim, maksājumiem, pieaugušiem maksājumiem. Līdzās cita veida iespējami pabalsti. Līdzās... Maisaimniecības mājokļu pabalsti, ja tāds tiek prasīts. Tieši tā, jā. Un plus mums vēl ir jāņem vērā, kad septembrī arī stāsies spēkā arī šī pensiju indeksācija, arī pa 2 mēnešu agrāk. Un arī septembrī, es domāju, ir personas, teiksim, seniori, personas ar invaliditāti, viņu ienākumi krietni pieaugs arī dēļ šīs indeksācijas. Kā jūs teiktu, cik pilnīgi šobrīd ministrijas un noteikti arī pašvaldība rīcībā ir tā informācija par to, kur tad mērķēt? Nu, respektīvi, lai mēs tiešām saprastu, kādi ir mājsaimniecību ienākumi, izdevumi un saprastu, jā. Šis ir pirmais bloks, kuram pieņemsies. Vai tie dati ir? Jā. Sakopot. Tātad sociālie dienesti, pašvaldības sociālie dienesti, viņu rīcībā ir vislielākais datu apjoms par viņu iedzīvotājiem, mājsaimniecību griezumā. Tas ir tātad, un sociālie dienesti spēj izvērtēt kvalitatīvi un visaptvaroši tātad mājsaimniecības ienākumus, izdevumus un attiecīgi šo valsts pabalstu, kas būtu piešķirams, piemēram, mājokļa pabalsta formā. Un jāsaka, mums sociālā sistēma, es teiktu, mums ir robusta, laba, un nu, es gribētu teikt tā, ka neviens tātad bez... nepaliks ārpus teiksim, sociālās palīdzības. Bet tomēr gribētu precizēt, vai tā informācija, kas ir pašvaldības sociālajiem dienestiem, ja tā var teikt, satek arī augšā, vai centrāli ir zināms par visu valsti, kādas tad ir tas mājsaimniecību ienākums un vajadzīgais atbalsts. Jo, kā mēs zinām, pat pie liela ienākuma saņēmējs, ja viņš ir viens aprūpētājs lielai mājsaimniecībai, kur šie izdevumi sadalās, nu, tur pavisam cita kalkulācija uzreiz ir. Vai tiešām visi šie dati ir tādā svērtā formātā, zinām? Nu, sociālais dienests pēc būtības spēj aptvert no 5 līdz 10% no, teiksim, iedzīvotāju skaita. Tātad tie ir šis segments, kas meklē, teiksim, palīdzību no valsts trūcīgie, maznodrošinātie. Un tātad par šo segmentu mums ir ļoti, ļoti plaša informācija, arī informācijas sistēmas ir saslēgtas ar dažādiem reģistriem, vai tas ir valsts ieņēmuma dienests vai valsts sociālā apdrošināšanas aģentūra, dažādu veidu mantiskie reģistri, tātad par šo segmentu mums ir ļoti, ļoti nu, zināms viņu ekonomiskais stāvoklis. Jā, nu skaidrs, ka arī citus segmentus šī krīze noteikti skars, tā kā tur iespējams darbiņš vēl būs darāms. Viena no problēmām, par ko daudzi satraucas, protams, ir par to, ka viens ir brīdis, kad pienāk rēķini, nākamais ir brīdis, kad tiek saņemts atbalsts. Svarīgi, lai papildus jau šiem sadādzinājumiem nenāk arī kaut kādi parādi, vai šeit jau viss ir sakārtots tā, lai neizveidotos tādu situāciju? Nu, ja jūs jautājat manu viedokli, tad es uzskatu, ka šajā brīdī būtu jābūt maksimāli pretīm nākošiem tātad, maksātājiem, komunālo rēķinu maksātājiem un iespējams uz nākamu apkuras sezonu būtu iedarbināms speciāls atbalsta mehānisms arī teiksim, attiecībā uz maksājumiem. Ja ir kādi kavējumi, ja, kad netiek piemēroti soda procenti, ka var atlikt teiksim, šos maksājumus, tā kā arī to mēs visticamāk kādā brīdī runāsim arī valdībā. Kavēti maksājumi, kā jūs teicāt, valsts budžets arī nevar visu bez šabām sekt, jo tas ir vienkārši nu, pēc būtības neiespējami, tāpēc arī šis atbalsts ir gan jāmērķē, gan jādozē. Šajā kontekstā arī skaitlis Latvijā 29,9% mājsaimniecību pērn ikdienas izdevumus sēdz ar grūtībām. Tas nedaudz vairāk nekā gadu pirms tam, bet ja mēs skatāmies uz mājsaimniecībām, kam ir grūti norēķināties par ikdienas vajadzībām, kāds šis skaitlis vai tiek prognozēts varētu būt šo rudeni? Nu, es pieļauju, ka varētu būt neliels pieaugums, neliels uzsvēršu, jā. Tātad, nu, tā labā ziņa, ka mums ir pieredze jau ar iepriekšēju apkuras sezonu. Attiecīgi bija pašvaldības arī, kurās bija lieli šie komunālie rēķini, netipiski lieli. Un ar valsts atbalstu nu, izdevās samazināt šo ietekmi uz iedzīvotāju mājsaimniecību maciņiem būtiski. Un es domāju, arī šajā apkuras sezonā mums ir visas iespējas, lai tā būtu.
Ja tā tomēr nenotiek, ja šis iedzīvotājs skaits kļūst lielāks, jo, nu, kā mēs runājam, tiešām nav vēl līdz galam prognozējams nekas, ne tās faktiskās gāzes izmaksas ilgākā termiņā, varbūt tās aug straujāk, aug mazāk strauji. Kāda tad ir vēl nākamā pakāpe atbalstu sistēmai, ja tie iedzīvotāji, kas ir bijuši, nu, tad pietiekami uz pabalstiem neatiecinamā vidusslānī, nu, noslīd, diemžēl, zemākā kategorijā, kur jau ir nepieciešama palīdzība arī viņiem. Protams, te ir jautājums arī plašākā kontekstā par ienākumu, teiksim, pieaugumu, vai tas ir, teiksim, caur darba algu, vai tas ir, piemēram, caur minimālo algu, arī, ko es ļoti esmu arī atbalstījis, ka mums ir jāceļ daudz straujāk šī minimālā alga. Jo skaidrs, ka daudzu kategoriju, teiksim tā, algas saņēmējiem, inflācija tas nozīmē arī pirktspējas mazināšanos, un nu, visticamāk, jā, šī sezona būs grūta daudziem. Ja mēs varam vēl vaicāt īsi par koalīciju šodien gaidāmo lēmumu risinājumu par Kremļa ietekmes mazināšanu Latvijas gāzē un gaso, tad kas ir tas, ko ir svarīgi panākt? Jo šodien par to, cik saprotu, arī spriedīsiet, tā kā diezgan lielu, tomēr Gazprom arī vēl daļa, akcionāru daļa. Šis ir jautājums, ko mēs esam uzrunājuši kā konservatīvie. Tad tas nav, manuprāt, normāli, ka kritisko infrastruktūru, gāzes infrastruktūru Latvijā pārvalda Nu, ar Kremli tiešā veidā saistīti divi uzņēmumi. Bet risinājums. Pie kā tad nokļūt? Cik reāli ņemot vairāk, ka 34%, jā, joprojām Gazprom. Ne, tie nav 34%, tie ir daudz vairāk. Tātad mums ir arī šie 16%, kas pieder Savickim, ja mēs zinām, KGB aģentam. Un kopā tas veido kontrolējošo vairākumu, jūs saprotiet. Tad viņi ar savām šīm akcijām, viņi spēj kontrolēt pilnībā Latvijas gāzi, Gaso, Un tie divi kritiski uzņēmumi. Ko koalīcija šeit un, un tas nav normāli šajos apstākļos, kad mēs nezinām, kādas ir viņu motivācijas vispār šajā kritiskajā brīdī Latvijā. Ja, tad, nu, skaidrs, mēs to nezinājām. Arī līdz šim šīs motivācijas nu, beidzot kaut kāds ir uzsināts. Tas ir nepadarītais darbs, un ar to ir jātiek galā. Pirms 5 gadiem, kad notika gāzes tirgus liberalizācija, nu, acīm redzot, tas tika atstāts kā tāds... Risināms vēlāk, ja? Nu, bet tagad ir pienācis brīdis. Mēs zinām, nu, tagad ir šis vēlāk. Tad kāds ir tas pārējo partiju atbalsts? Pie kā mēs nonāksim šodien, Ukrainā, ja mēs varam tā nopaļošu tēmi? Mūsu pienākums kopā atrast veidus, kā to labot. Tikai meklēsiet veidu šodien vēl. Nu, mēs runāsim kopā.